Prieks jūs redzēt tik uplā skaitā šeit. Nu, es drusīt esmu no citas sfēras. Man ir akadēmiskā pagātne. Vairākus gadus esmu pati nodarbojusies ar pētniecību. Tagad es pārstāvu Latviju Eiropas energotehnoloģiju strateģiskā plāna vadības grupā un enerģētikas programmu komitejā pētniecības lielākajā programmā apvārsnes 2020. Un šodien saruna, kādēļ es šeit piekritu, es apskatījos programmu, kādas tēmas tiek runātas, un skatījos, jā, tas ir tas, kas patiesībā ir iekļauts Eiropas pamatdokumentos, un mēs esam uz pareizā ceļa, mēs ejam pareizā virzienā, un man būtu ļoti interesanti arī paklausīties turpmākos referātus, cik tālu mēs katrā konkrētā risinājumā, katrā konkrētā tehnoloģijā esam, un tātad, no kur mēs varam kādā virzienā turpināt savu attīstību. No tā tad Eiropas enerģētikas nākotne modernu tehnoloģiju izmantošana mērķu sasniegšanā. Nu, kas ir mērķis? Mums katram vienam, kā iedzīvotājam, kā parastam cilvēkam enerģijas lietotājam, ko mēs gribam un ko mēs prasam no enerģijas. Nu, tā tad, lai mums būtu, pirmkārt, lai būtu vienmēr, un lai mēs par šo enerģiju, kas mums ir vienmēr, varētu arī samaksāt, tā būtu mums pieņemamās cenās, un lai, ja mēs esam arī zaļi domājoši cilvēki, enerģijas ražošanai tiktu izmantoti pēc iespējas draudzīgi videi energoresursi. Un ja mēs paskatāmies uz Eiropas dokumentiem, es mēģināšu iziet īsi un ļoti koncentrēti cauri galvenajiem Eiropas enerģētikas dokumentiem, ar kuriem mēs arī strādājam, kurus mēs komentējam kā vadības grupas pārstāvji. Tātad, kā tas saskan ar to, ko es tikko teicu, tātad katra iedzīvotāja vēlmēm pēc enerģijas, pēc lētas pieejamas enerģijas. Nu, tātad ir dokuments, par kuru ir ļoti daudz jau runāts un kuru mēs arī ļoti bieži pieminām Eiropas enerģētikas savienības pakete. Un pamatā, kas ir mērķis, kādēļ šī pakete, tātad visiem Eiropas iedzīvotājiem nodrošināt drošu, ilgtspējīgu enerģiju par pieņemamām cenām. Tas ir tas, ko es tikko šeit minēju. Jā, tātad, lai mums visiem šī enerģija būtu pieņema un par normālām cenām. Nu, un tad pavisam īsi, nu, to dokumentu man iepriekšējā slaidā bija atsauci, tur varēs atrast, ja kādam ir vēlēšanās pašam izlasīt, avoti ir pieejami. Nu, ne visa informācija vienmēr ir tulkot, ne visi dokumenti ir tulkot latviešu valodā, bet, nu, svarīgākie tomēr ir pieejami arī latviski. Tātad pieci galvenie aspekti, kas veido šo Eiropas Savienības stratēģiju. Nu, un tie ir enerģētiskā drošība, kā jau es teicu, lai mums būtu šīs drošās piegādes, un mērķis ir integrēts Eiropas enerģijas tirgus. Tātad kopumā visā Eiropas Savienībā vienots enerģijas tirgus. Tālāk, energoefektivitāte. Nu, šeit tika pieminētas jau viedās mājas, tad tas arī ir viens no elementiem, bet ne tikai. Mēs iesim tālāk un es arī sīkāk to pastāstīšu. Ekonomikas dekarbonizācija. Nu, šis dokuments ir 15. Gadā rakstīts un pieņemts, tātad tur akcents bija uz dekarbonizāciju. Šodien jau runa ir par 3D, tātad dekarbonizācija, decentralizācija, digitalizācija. Jā, trīs jau momentiņi, kas papildina šo stratēģiju. Nu, un ar drusī treknāku rakstu man ir uzlikts pētniecība, inovācija un konkurētspēja, jo nekas no iepriekš minētiem nav sasniedzams, ja tā pamatā nav pētniecība, kas izstrādā inovatīvas tehnoloģijas, kuras ieviešo dzīvē mēs veicinām savu konkurētspēju pasaules tirgu Eiropā kopumā un tātad šo mērķu sasniegšanā.
Nu, tātad Eiropas energotehnoloģijas strateģiskais plāns. Es tikko pieminēju, ka es esmu šī vadības grupas locekla no Latvijas viena no. Kas tas pēc būtības ir? Tas ir strateģisks instruments Eiropas Savienības pētniecības inovāciju un konkurencspējas aspekta jeb dimensijas īstenošanai. Tātad jau konkrēts instruments. Šeit atkal ir atsauce uz konkrētu dokumentu, avots ir minēts. Bet, ja mēs runājam par šo Eiropas energotehnoloģiju strateģisko plānu, tad tas nav radies 15. Gadā. Šim plānam ir vēsture jau no 2007. Gada, bet 2007. Gadā vairāk energotehnoloģijas tika skatītas tā sauktajā vertikālajā virzienā, atsevišķi akcentējot atsevišķu atjaunojumu enerģijas veidu, kā piemēram vēja enerģijas, solārās enerģijas, bioenerģijas, ģeotermālās enerģijas aspektus, atsevišķi energoefektivitātes aspektus un arī oglekļa satveršanas un glabāšanas tēmu, kas jau arī tanī laikā parādījās uz pētniecības un attīstības skatuves. Tātad, nu atkal īsumā iedziļinoties šajā dokumentā, varam izdalīt 10 pamatpasākumus, kas ir paredzēti šī plāna īstenošanai. Nu, konkrēti, tas ir tā iepriekš minētā dokumenta 4. Nodaļā, un ja mēs gribam lasīt tālāk šo dokumentu, tad 5. Nodaļā tiek aicināts veidot publiskā un privātā sektora pētniecības un inovācijas labāku sadarbību, kas patiesībā ir ļoti svarīgi, jo inovatīvi uzņēmumi bez pētniecības nu, savu attīstību īstenot, es neredzu kādā veidā, tas ir iespējams. Nu, kas ir iesaistīts Eiropas energotehnoloģiju strateģiskā plāna īstenošanā? Nu, tā tad ir vadības grupa, kas sastāv no tām sauktām set plānu valstīm. Tās ir visas Eiropas Savienības dalību valstis, plus Norvēģija, Islande, Turcija un Šveice. Un kādreiz kaut kur literatūrā pavīt tāds set plānu valstis, ja tā tad ir skaidrs Eiropas Savienība plus šīs četras manis tikko minētās. Nu, Eiropas komisija, protams, iesaistīta. Un tad bez tā Eiropas tehnoloģiju inovāciju platformas. Tās ir vairākas, es domāju, ka tie, kas nāk no rūpniecības jomas, daudzi par to jau ir informēti. Ja ir tāda vajadzība, mēs varam arī kādreiz kādu tikšanos un varu pastāstīt kaut ko sīkāk. Šodien pie tā vairāk nepakavēšos. Un Eiropas enerģētikas pētniecības alianse, kas apkopo vairāk par 700 dažādu Eiropas pētniecības institūciju pārstāvjus. No katras valsts tur ir viena vai divas galvenās pārstāvniecības pētniecības iestādes, bet nu, sadarbībā un tīklos iesaistās visas pārējās. Tātad tikko manis minētie 10 pasākumi Eiropas enerģētikas savienības prioritārajās jomās, nu, protams, lai pātrinātu energosistēmas pārveidi, nu, pie reizes radītu darba vietas un izaugsmi. Virsrakstiņi mazie, kas ir pasvītroti, tie savukārt ir politiskie nostādījumi no iepriekš minētā dokumenta Eiropas enerģētikas savienības. Un ja mēs te skatāmies, kā tas, es mēģināju salikt kopā divu dokumentu saturu, ja tad, nu, pirmais, kas ir Eiropas savienība kā pasaules līderis no atjaunojumiem energoresursiem ražotās enerģijas iegūšanā, un tad ir divi pamat pasākumi no set plāna, kādā veidā to izdarīt. Nu, mērķis tātad saglabāt Eiropas Savienības vadošo lomu no atjaunojumiem energoresursiem ražotās enerģijas ražošanā. Tālāk samazināt šo tehnoloģiju izmaksas. Tas, manuprāt, ir ļoti būtisks pasākums, uz ko jāvērš pētniecība attīstība, lai enerģija, kas ražota no atjaunojumiem energoresursiem, būtu lēta un pieejama lietotājam. Tālāk, Eiropas enerģētikas sistēma, kuras centrā ir patērētājs, tātad manis minētā decentralizācija,
Nu, šeit minams viedās mājas, jau mums šeit pat auditorijā ir redzams jau modelītes, kā tas tiek īstenots. Tālāk Eiropas energosistēmas kopumā, visas energosistēmas drošības gudrības paaugstināšana. Nu, un tālāk energoefektīvās sistēmas, te ir domāti visi pasākumi, kas attiecās uz energoefektivitāti, gan jauni materiāli, gan ēku celtniecībā siltināšanā, gan dažādu citu ēku energoefektivitātes risinājumu jomā, kā arī energo ietilpīgas rūpniecības resursu samazināšanas aktivitātes. Tālāk transporta joma. Nu, šeit ir divas lietas. Elektromobilitāte un ar to saistīta bateriju, attīstība, pētniecība, attīstība, lai pēc iespējas ietilpīgākas un lētas baterijas enerģijas uzkrāšanai tiktu ražotas Eiropas Savienībā. Un otrs pasākums šeit attiecībā uz transportu ir biodegviela. Tālāk horizontālās prioritātes, kas patiesībā iet cauri visam, tas jau nu, tātad samazināt oglekļa dioksīdu, veicot tā uztveršanas uzglabāšanas pasākumus, kā arī otraizējo izmantošanu. Nu, un kodola enerģija joprojām ir Eiropas Savienības viena no prioritātēm. Nu, mums šeit Latvijā nav, bet tas nenozīmē, ka tomēr Eiropas Savienība nav, tas nenozīmē, ka Eiropas Savienība ir atteikusies no kodola enerģijas. Tātad visi šie manis 10 minētie pasākumi attiecas uz pētniecību, inovāciju un konkurētspēju. Nu, un tie jau iepriekš, kā es minēju, ir Eiropas Savienības šī te dokumenta, stratēģijas svarīgie aspekti. Tātad mums ir skaists plāns, nu kā viņu īstenot. Visiem šiem manis minētiem 10 aspektiem ir izveidotas pagaidu darba grupas, Temporary Working Groups, tas TVG, tur es atvainojos, tas ir vienkārši darba dokuments, es nepārtulkoju, ievietoju situāciju, kāda tā ir uz janvāra beigām, jo šeit šie darba grupas strādā, un kā jūs redzat, tur, kur ir ar zaļu iezīmēts, tās tēmas un tie plāni jau ir izstrādāti. Te ir arī komentāri blakus, es domāju, jūs visi dabūsiet šīs te izdrukas, varēsiet paskatīties, un es uzliku arī, es nezinu, vai es varu šeit ieiet vai nevaru ieiet iekšā set plānu tajā tīmekļu vietnē, un tad mēs varētu redzēt arī konkrēti, kā izskatās kāds no šiem, kas šeit ir ar zaļu apzīmētie jau īstenošanas plāni. Tātad, kā šo politisko ietvaru Eiropas komisija kopā ar dalību valstim redz īstenošanā. Nu, un tur mēs, nezinu, kā es laikam šeit tieiet šī brīdī nevarēšu labi, bet nu, tātad, ja jūs tur ieietu, ko jūs redzētu? Tātad redzētu atkal visu pasākumu konkrēto, jau konkrētā jomā. Nu, pieņemsim ieietu mēs 4. Energosistēmas, kas ir pieņemts 24. Janvārī setplānu sēdē, tā kā tas bija paredzēts. Un tātad Latvija arī ir piedalījusies šī darba grupā, tur ir pasākumu kopums. Un ko nozīmē pasākumu kopums? Tas nozīmē, ka tur arī tiks izdalīti finanšu līdzekļi, lai šo plānu īstenotu. No kurienes finanšu līdzekļi? Tātad tie ir Nacionālo valstu finanšu līdzekļi, tie ir Eiropas komisijas finanšu līdzekļi un tie, protams, ir rūpniecības līdzekļi, tātad privātā publiskā partnerība. Jā, tātad saliekot kopā šos resursus, mēs varam īstenot visus šos te skaistos mērķus. Tā, mans laiks jau tojas beigām, skatos 30 sekundes, teikšu paldies par uzmanību, un ar to es arī domāju šo mazo īso ieskatu šajos garajos
diezgan politiskajos dokumentos beigt, es ceru, ka kļuva skaidrs, ka viss, ko mēs šeit šodien darām, par ko mēs šeit runājam, ka tas ir tiešā sakarībā un saistībā un ļoti labi iekļaujās Eiropas politiskajā plānošanā, Eiropas stratēģijās. Nu, tātad vēlu veiksmi visiem konkrētiem uzņēmējiem konkrētajā darbībā.